Labvakar, man dārgie filmu draugi. Šodien mēs veltīsim pāris minūtes, lai apskatītu tātad Francijas jauno filmu Parīzes imperators, ja, The Emperor of Paris. Šis filmu režisors ir Jean-François Richer. Viņš ir arī filmas scenārija līdzautors. Viņš ir ļoti populārs Francijā. Viņš ir vinnējis tā saucamos divus Francijas Oscars, jeb Cesar Awards par divām dažādām filmām vairākus gadus atpakaļ. Otrs tātad scenārija līdzautors ir Eriks Besnards. Viņš ir diezgan pieredzējis scenāriju rakstītājs, bet līdz šim diezgan vidējas kvalitātes filmām. Nu, lūk, pats Rišē ir teicis, ka kas viņu ir tātad iedvesmojis, gan rakstījis, gan veidojis šo filmu, ir gan Aleksandra Dimā darbi, gan arī tātad 20. gadsimta rakstnieka Landau darbi, gan, protams, arī autobiogrāfija par šīs, nevis par, bet tātad, ko ir uzrakstījis ar tātad ghostwriter palīdzību galvenais varonis Vidoks. Tātad, jo, par ko ir filma? Filma ir par François Vidoku, ko spēlē aktieris Vincents Cassels. Ir teikts, ka tātad viņš ir vienīgais tātad cilvēks, kas ir izbēdzis no tātad lielākās Francijas sodu kolonijas, kas ir kļuvis par Francijas tātad zemāko kārtu, tādu leģendu. Un kurš, teiksim, vismaz šajā filmā viņš mēģina tā kā aizbēgt no tā visa, norobžoties, ja, bet viņu visu laiku kāds meklē, izmeklē, pārmeklē, mēģina nogalināt. Ja. Nu, man jāsaka, Vidoks franču kultūrā ir ļoti zināma personība, protams, mazāk būt ārzemēs. Bet par viņu ir uzņemtas diezgan daudz filmas, jau sākot no mēmajām filmām līdz pat, es domāju, vismaz man bija līdz šim zinām tāda filma 2001. gadā, izlaista filma Vidok, kur tā arī saucās, kurā galveno lomu spēlē Žerārs Depardjē. Es to filmu gan esmu redzējis, viņa gan bija tādā mistiskā veidā uztaisīta par kaut kādu vīrieti, kuram bija tā kā tādā spoguļu seja vai kaut kas tam līdzīgs. Bet līdz šim man tātad Vidoks asociējās ar kaut ko tādu. Kas man jāsaka par šo filmu? Kā šī ir labas kvalitātes filma, ļoti laba filma, to saka gan Vincents Cassels, protams, gan arī filmas režisors, ka tas ir Rišējs, bet ir viens milzīgs bet. Bez iepriekšējām zināšanām par to, kas ir īsti Vidoks, un otrs pār vispārējos politisko situāciju Francijā, šajos gados, par ko ir filma, par tiem gadiem, kad Francijā bijis imperators Napoleons, ir ļoti grūti saprast, par ko tad īsti ir runa. Protams, izņēmums ir tātad Vidoka attiecības sievietēm, kur nekad cits skaidrojumi nav vajadzīgi. Un sākumā vispār es noskatījos to filmu, likās, nu jā, filma laba, bet droši vien domāta franču, tātad vēstures ekspertiem, ja? Nevis mums. Bet tad bija arī vēl viena cita lieta, kur arī varēja iztikt bez vēstures zināšanām. Tas bija tā, it kā nebija īsti skaidrs, kāpēc šis Vidoks ir ar tik daudz ienaidniekiem, ja, kāpēc viņu dzenās, pēc viņa vēlas viņu nogalināt. Ja. Protams, kaut kādi mājieni bija, bet es personīgi nevarēju izjust to, es nevarēju, kā teikt, connect, ja, pie šīs filmas, just Vidokam līdzi, jo es īsti nevarēju saprast, par ko viņu vēlas nogalināt. Ja. Man liekas, tas gan ir scenārija vājais punkts, vismaz no manas puses, ko es varu pateikt. Pārs, protams, vārdu par to, kas ir Vidoks. Viņš ir iespaidojis ļoti daudz Francijas rakstniekus, ieskaitot Victor Hugo, Edgar Allan Poe, Honoré de Balzacu. Un ir, vismaz Wikipēdijā rakstīts tā, ka viņš ir bijis pirmās privātās detektīvu aģentūras vadītājs, kā arī pirmais privātais detektīvs, ka viņš esot bijis pat kriminoloģijas tēvs un tēvs arī franču tātad šam policijas departamentam.
Nu, ko es varu jums pateikt? Es varu runāt pusstundu par viduka dzīvi. Es viņu izlasīju kopēji tajā pašā Wikipēdijā, kas man bija uzreiz ātri pieejama, un pateikšu tikai to, ka viņa dzīve, viņa biogrāfija, vismaz tādā īsumā, vismaz, ja, ko apraksta Wikipēdija, ir vērts izlasīt. Viņa nav īpaši gara, bet jūs būsiet priecīgi, ka jūs viņu izlasīsiet, bet es jums karsti iesaku to darīt pirms jūs ejat skatīties šo filmu. Pirms. Otra lieta, ko es jums noteikti iesaku pirms skatīties šo filmu, ir politiskā vispārējā situācija Francijā Napoleona valdīšanas gados. Jo es vēlreiz atkārtoju, ja jūs vienkārši redzēsiet šo filmu, vienkārši tāpēc, ka jūs būsiet bijis redzējis latviešu valodu, sāk aizmirsties, trailerīti, ja, kur tur šauj un skaistas sievietes, ja, starp citu, Olga Kurilenko ir viena no aktrisēm, jūs domāsiet, nu, kaut kādu interesantu filmu, vēl vairāk jūs būsiet redzējis iepriekšējo Vido ko Žerar Depardjē, kas bija ļoti tāda trillerīga, mistiskā trillerīga filma, ja, jūs domāsiet kaut kas līdzīgs, tad jūs būsiet karsti vīlušies, jo tieši šī filma ir tiešām it kā veidota vairāk franču publikai, jo bez vismaz minimālām iepriekšējām zināšanām viņu būs grūti saprast. Līdz ar to es šai filmai nevaru dot vairāk par 6 punktiem. Es nožēloju, ka es pirms tam nebiju, teiksim, iepazinusies ar Vido, ar viņa autobiogrāfiju, ar Francijas, teiksim, šo gadu vēsturi. Iespējams, tad es šai filmai būtu devusi 8 punktus, jo viņa ir, nu, diezgan labi, protams, vēl, ierais kritizējam, pavērojiet kaušanās ainas, nu, ļoti uzkrītoši neīstas sitienu ainas, jo burtiski saprotams, ka sitiens apstājas, ja, 10 centimetrus pirms, tad, vai sejas, vai vienalga, kas tas ir cilvēku ķermenis, nu, tas kaitināja, bet, nu, varbūt tur, kur nav baigies spēcefekti filmām, baigies budžets atvēlēts, ok. Nu, katrā ziņā filma ir jauka, es viņu iesaku, kā, teiksim, labas kvalitātes cinematogrāfija filma, tātad tērpi, ļoti skaisti tērpi sievietēm, citu. Tomēr, ja jūs plānojat iet šo filmu, noteikti bišķi palsiet. Piekstīties uz manu kanālam, jāpasaka noteikti, tas ir jauns, bet es saprotu, ka ir jākritizē filmas, lai cilvēki zinātu, uz ko viņi iet, un es cenšos darīt pēc labākās apziņas. Garlaicīgi nebūs. Nu, mēs redzēsimies pavisam drīz. Čau!